Nu, ko mēs esam atpakaļ, un lai runātu par akūtu augšējo elpceļu infekciju gadījumiem, arī tām kopējām tendencēm, arī par to profilaksu ikdienā, ko tad noteikti atcerēties gan mums ikvienam, gan darba devējiem. Šorīt esam sazinājušies ar slimību profilaksu un kontrolas centra speciālistu epidemiologu Juriju Perevoščikovu. Labrīt! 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 Labrīt, jā, esam sazinājušies veiksmīgi, un kādas ir šobrīd tās kopējās tendences, kā jūs teikt, ar akūtu augšējo elpceļu infekcijām, cik daudz slimo, ar ko visvairāk, kādi ir tie novērojumi un par ko liecina arī situācija un kāda vispār ir situācija Latvijas slimnīcās? Nu, šķiet, ka mēs sasniedzam diezgan augstu saslimstību tagad ar, tieši ar COVID vīrusu. Un ar ko tas ir saistīts? Tas ir saistīts, protams, ar sezonālajiem faktoriem un kopumā mēs esam augstāk nekā būtu iepriekšējos gadus pirms pandēmijas, bet tomēr pandēmijas gadus attiecīga laika perioda saslimstība tomēr bija augstaka. Bet mēs redzam, ka apmēram 33%, 35%, faktiski katrs trešais paraugs, ja mēs pārbaudām slimniekus ar respiratoriem saslimšanām, ir pozitīvs uz covidu. Tas liecina, ka tomēr šī saslimstība ir diezgan pamatīga. Mēs arī novērojam, kas notiek no tekudiņos un no tekudiņos vīrusa koncentrācija. Tātad cilvēki, jo vairāk cilvēki slimu, jo vairāk šis vīrus parādās no tekudiņos, un tas liecina, ka faktiski ir pārsniegti radītāji, kas bija aizvadītā sezona. Bet vienlaikus mēs redzam, ka slimība nu, varbūt nav tik smagi norīt lielākai iedzīvotāja daļai, bet neraugoties uz to, slimnīcas pacientu skaits nemitīgi pieaug. Piemēram, aizvadītā nedēļa šis bija pieaugums par 12% un kopējais inficēto pacientu skaits slimnīcas ir pārsniedzis 500 pacientus, bet tie pacienti, kuriem diagnoze bija tieši COVID, kāpēc viņi bija tieši ārstēti slimnīcas, bija, nu, teiksim, uz pusi mazāk, apmēram 250 pacienti, bet šo pacientu skaits pakapiniski pieaug, jo izrakstīšana notiek lēnāk nekā pacienti iespējas ar COVID slimnīcas. Mēs arī novērojam, ka respektīvi sakarā ar to, ka saslimstība tieši ar COVID pēdējais nedēļas ir pieaugusi, pieaug arī smago pacientu, smaga stāvokļa iesešu pacientu skaits, te bija 12 pacienti pagājušu nedēļu, un mēs arī redzam, ka diemžēl arī navas gadījumu skaits pieaug. 23 pacienti pēc pēdējiem datiem nedēļas laika bija miruši, kuriem bija diagnoze COVID, bet, nu, protams, ne visi bija tieši no COVID, bet COVID bieži vien ir veicinošais faktors. Covid dēļ aktivizējas un sāsinās hroniskas saslimšanas, un cilvēkam tieši šī iemesla dēļ šīs blaku slimības varētu būt kā pamatcēlonis navas gadījumiem. Tātad, bet mēs arī novērojam, ka citiem vīrusiem dotajā brīdi ļoti daudz dažādu respiratoru vīrusu cirkulē, un tā kā es teicu, viena trešdaļa ir tieši covidam, bet citiem vīrusiem, nu, tā teiksim, tā padrusciņ, mēs novērojam arī, ka pēdējās divas nedēļas pieaugusi saslimstība ar respiratoru sincitiālu vīrusu. Šis vīrus ir īpaši bīstams maziem bērniem, bieži vien izraisa hospitalizāciju un arī gadus veciem cilvēkiem. Kas attiecas uz saslimstību ar gripu, šeit nu, drusciņi mierīgāk situācija pat labam. Tie atsevišķie gadījumi, kopējas pozitīvu paraugu īpatsvārs nepārsniedz 2-3%. Līdzīga situācija arī vairākas citas Eiropas Savienības valstis. Tas nozīmē, ka gripas epidēmija visticamāk būs vēlāk, kā parasti gripas epidēmija mēdz būt janvāra otrajā puse pēc skolēnu brīvdienam, bet visticamāk, ja mēs paskatīsimies uz perspektīvu, kā līdz pavasārim saslimstība tieši ar COVID saglabāsies diezgan tāda augsta līmenī, kā pašreiz.
Un tas nozīmē, ka riski vienmēr būs, un slimība ir, kā es teicu, relatīvi viegla cilvēkiem, kuriem nav hronisku slimību, kuriem ir normāla imunitāte, bet gadus veciem cilvēkiem riski ir diezgan augsti, un cilvēkiem, kuriem ir arī dažādas hroniskas saslimšanas, šīs COVID vīrus varētu izraisīt atkal smagu saslimšanu, un turklāt vajag ņemt vērā, kā diemžēl imunitāte, kura iespējas pēc pārslimības, vai iestājas pēc vakcinācijas nav ilgstoša, tas samazinās gada laika, un līdz ar to indikācijas vakcinācijas tieši veselības riska grupas pacientiem paliek spēkā gan līdzīgi gan gripai, gan arī COVID infekcijai. Mm-hmm. Situācija nopietna un ko darīt, iespējams, tā kārtība, kas bija vairāk nekā pašsaprotama un zinām teju visiem iedzīvotājiem, kādu laiciņu atpakaļ iespējams ir arī piemirsusies. Varbūt jūs varat atgādināt, ja ir saslims cilvēks ar kādu akūtu augšējo elpceļu infekciju, tostarp arī ar COVID-19, ko tad darīt, pie kā vērsties vai nevērsties, un arī, dzene, ja cilvēks ir COVID-19 slimnieka kontaktpersona, ko tādā gadījumā darīt? Nu, pirmam kārtam, ja cilvēks ir saslimis, viņš paliek par infekcijas avotu. Viņš varētu inficēt citus cilvēkus, tāpēc, ka tā ir gaisa pilīna infekcija, un diezgan viegli, diezgan intensīvi izplatās, ja mēs atradamies viena telpa ar inficētu pacientu. Es nozīmē, ka inficētam pacientam joprojām būtu labāk palikt mājas, un tas attiecas ne tikai uz COVID, bet uz jebkuru citu respiratoru saslimšanu, un arī pacient, ja saslimis ir bērns, nu tad bērnu kolektīvas viņš arī var izrīstīt, un turpmāk infekcijas izplatīšanas arī būtu labāk palikt mājas. Tāda veida, nu, teiksim, nosauksim to par pašizolāciju, tā ir pati pa sevi saprotams pasākums, lai pasargātu cilvēku, citus cilvēkus no saslimšanas. COVID gadījumā un arī citu respiratoru saslimšanas gadījumu mēs iesākam palikt mājas, kamēr ir simptomi, galvenokārt temperatūra, un ja pēc tam, pēc temperatūras samazinās, vēl kādas trīs dienas būtu labi arī pavadīt mājas, tāpēc, ka cilvēks joprojām paliek infekcijos. Bet šīs paša izolācijas periods varētu nepārsniegt 7 dienas. Tas periods, kad cilvēks ir maksimāli būtu infekcijos. Kas attiecas uz kontaktpersonam, šeit nav tagad tie strikti ierobežojumi, ka bija obligāti jāpaliek mājas, bet tas ir būtu patis pa sevi saprotams pasākums, ja mēs esam kontaktā ar šo pacientu ar respiratoru saslimšanu vai ar COVID pacientu, nu tad arī labāk būtu pastrādāt, ja tāda iespēja ir attalināti, bet ja tādas iespējas nav un mums nepieciešams noteikti kaut kur būt sabiedrība, un tad mēs varam arī saudzīgi attiekties pret citiem cilvēkiem, ja mēs lietos respiratoru, SP2 respiratoru, nu vai medicīnisku masku lietosim pareizi, un cilvēks infekcijos paliek 2 dienas pirms parādās simptomi. Dažreiz cilvēkam varbūt arī tie simptomi neparādīsies, bet viņš arī varētu būt infekcijos, un tāda varbūtība diezgan augsta, ja pacients patiešām ir bijis kontaktā. Tātad šī masku lietošanā diezgan ievarojami samazinā tikko pilienu skaitu, ko mēs izlupojam gaisa, un tā koncentrācija gaisa samazinās, un tad citi cilvēki, citiem cilvēkiem riski inficēties, līdz ar to būs skrietni mazāks. Jā. Mēs mazgatim rokas, mēs vedināsim telpas, un viss, kas bija iepriekš, bija tie pasakumi bija spēkā, un, nu, kā teiksim, ievarosim paši, rūpēsimies par savu veselību, it sevišķi, ja mēs esam gadus vecies, 65 gadu un vairāk, un vai mums ir arī hroniskas saslimšanas, mēs izvairīsimies no publisku vietu apmeklēšanas, iet uz cilvēku druzmēšanā un tur ir stikta ventilātoja. Jā, nu ko skaidrs, tā kopējā aina ir iezīmēta, jo projām augsts saslimstību gadījums skaidrs gan ar COVID-19, gan ar gripu, protams, un jā, un tas darba ieteikumi un rekomendācijas darba devējiem, protams, jā, raudzīties, lai cilvēki ar saslimšanas simptomiem palikt mājās un veselotos, kā arī rūpēties par telpu veidināšanu, arī par tīrīšanu, lai tad visi paliktu arī veseli un iespējams strādāt attālināti. Paldies jums šorīt par sarunu. Paldies. Jurijs Perevoščikovs, slimību profilakses un kontroles centra speciālists, epidemiologs šorīt pie mums rīt panorāmā.